Es jau kā iepriekš teicu, ļoti pozitīvas emocijas un tā bērna ieinteresētība ir tik kolosāla, ka vispār atkal atgriezos nedaudz atmiņās vidusskolā, pamatskolā. Tas bija super. Galvenais, lai tā ieinteresētība noturētos līdz tam pašam galam, tad jau viss būs kārtībā. Man tas liekas ļoti svarīgi, tīpaši ņemot vērā to, ka mēs gan ne tikai atklājām šīs sacensības, gan arī brauksim uz skolām laukrajonos un runāsim par veselīgu dzīvesveidu un par savu sporta veidu. Jo varbūt ne šeit, bet tur tiem bērniem tas ir ļoti, ļoti svarīgi, jo tās izaugsmes iespējas attīstības tur ir salīdzinoši ļoti zemes vai pat vispār nav. Jo kāpēc man tas ir tik tuvu? Tādēļ, kad mēs jau savā jau kādreiz bokskrulu brāļu ietvaros, jau filmā redzams ir arī, kad mēs jau esam to darījuši paši ar savu iniciatīvu, tādēļ man pievienoties šim te visam ir tikai un vienīgi liels prieks. Visu pirms jau ir tas, ka tas ir iekšā kaut kur pašam sevī, ja? Un, protams, tas, ka tu arī redzi kaut kāds, ka tev iet pa priekšu kaut kādu mēraukli, kurai tu vari censties līdzināties, tas ir vieglāk. Protams, viss, es uzskatu, tas ir tikai vienīgi sevī, un tad ir atkarīgs no cilvēkiem, kas tev ir apkārt un palīdz. Un ja viņi tev palīdz un tu sev palīdz, tad kopā tas viss var notikt. Galvenais, lai tas ir šeit un līdz galam.